Būtiski vairāk nekā pērn pirmajā pusgadā no iedzīvotājiem šogad izkrāpta nauda. Čeču lielāko banku klienti 6 mēnešu laikā šādi zaudējuši 9,5 miljonus eiro. Par to liecina Finanšu nozares asociācijas dati. Arī Latvijas Bankas finanšu pratības daļa regulāri veido materiālus, lai brīdinātu iedzīvotājus un par to, kā pazīt krāpniekus un no kādām situācijām uzmanīties. Šorīt arī stāvjāsim šīs iestādes vadītāju Aiju Brikši. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Skaidrs, ko mēs ievadā pieminējām, nu, vai tie vasarā tiešām arī turpina tā kā gada pirmajā pusgada, kā gada pirmajā pusē kāpt un joprojām vairojas apkrāpto cilvēku skaits? Pēdējo 2 mēnešu laikā mēs redzam, ka krāpniecisko gadījumu skaits ir samazinājies un līdz ar to arī izkrāptās naudas summas pēdējos pāris mēnešos ir nedaudz samazinājušās, bet nu, tas, ko mēs redzam, ka kopumā šie krāpnieciskie mēģinājumi ir nedaudz samazinājušies, kas iespējams ir saistīti ar vasaras periodu, iespējams ir vēl kādi citi faktori, bet nu, līdz šim mēs redzējām, ka jo intensīvāks paliek tā kā krāpnieku mēģinājumu skaits, jo vairāk naudas arī tiek izkrāpts, līdz ar to tas principā, cik aktīvi krāpnieki darbojas, tik arī daudz šī nauda. Diemžēl aizplūst no iedzīvotāju kontiem. Mm-hmm. Uz kā rēķina visvairāk tiešām cilvēkiem izdodas to naudu izmānīt? Vai tur telefons, internets, ieguldījumi, kas dominē? Šobrīd nu, tā kā īpaši dominē ieguldījumu krāpšana, ar to saprotot, ka ir mājaslapas, telefonu zvani, dažādas sociālo tīklu platformas, kur cilvēki tiek aicināti ieguldīt naudu. Viņi notic šo naudu ieguldi, iespējams kādu laiku viņi arī kādā mājaslapā, kas izskatās ļoti, ļoti īsti, redz, ka šī nauda strādā, viņi gūst peļņu, tātad viņi ieguldu vēl vairāk, un tas var rezultēties arī tajā, ka viņi aizņems, lai ieguldītu šo naudu papildus, iespējams aizņemās 1, 2, 3, 4 vietās, lai naudu ieguldītu, un problēmas sāks tikai tajā brīdī, kad cilvēks domā, nu man šobrīd pietiks, es šo naudu gribētu tā kā izņemt un izmantot savām vajadzībām. Un tajā brīdī cilvēks pamazām tā kā saprot, ka viņš, diemžēl, ir apkrāpts. Iespējams arī pat nesaprot arī līdz kaut kādam. Mēs arī tādas gadījumas esam dzirdējuši, ka cilvēks ir pilnīgi pārliecināts, ka vienkārši kaut kas nogāja greizi. Otrs ir šī datu izkrāpšana, jeb pikšķerēšana, kā mēs saucam. Kad mēs saņemam, es domāju, nu jau gan rīz, jebkurš ir saņēmis paziņojumu vai no tiesas.lv vai vid.lv vai piemēram no pakomāta Latvijas pasta un tā tālāk, mēs saņemam ziņu, kur ir kaut kāda saita pievienota, saitai ieejam, izskatās ļoti īsta mājaslapa, kas varētu būt tiešām autentiska. Un tur arī, jā, iespējams, pat nav nekāda nauda jāpārskaita. Iespējams, vienkārši ir jāievada bankas kartas dati, bet tiklīdz mēs ievedam bankas kartas datus ar šo bankas kartu norēķināties, mūsu vietā var arī kāds cits. Un tajā brīdī sākas nu, iedzīvotājiem šīs problēmas. Tā kā šie ir tādi populārākie veidi. Tas, par ko mēs arī brīdinam iedzīvotājs un ļoti aicinam neiesaistīties un nekļūt par daļu no šīs krāpnieciskās ķēdes, jeb par šiem naudas mūļiem. Jo tad, kad šī nauda no cilvēka ir izkrāpta, viņai kaut kur ir jāturpina tas savs ceļš. Un šajā ceļā tiek iesaistīti arī tie paši citi iedzīvotāji, kuri par to saņem iespējams nelielu atlīdzību un veic naudas pārvedājumus caur saviem bankas kontiem vai, piemēram, nezinu, izņem naudu pie kāda bankomāta, dod skaidrā, vai šo, nu, var sakot, iesaistās šajos darījumos tīši vai netīši, bet arī, nu, viņi, diemžēl, ir šis ķēdes visredzamākais posms kaut kādā brīdī. Tas ir krimināls sodām arī? Jā, protams, jā, par to ir piemēram krimināla atbildība un šķiet par tādu nu, salīdzinoši nelielu, bet ļoti vieglu peļņu. Tur, principā, tas seks var būt ļoti nu, nepatīkams cilvēkam, un, kā jūs teicat, tas ir ķēdes redzamākais posms, jo nu, krāpnieks pats neriskēs jau par savu. Bet kur tas knifs ir, ka cilvēki it kā pat vairākas reizes iespējams paši uzķērušies, vai draugi, paziņas, es nezinu, Latvijā jau reti, kur atrast cilvēku, kuram nebūtu kāds vienā vai otrā veidā pazīstams cilvēks iekritis kādreiz, vai pašam varbūt ir tāds domas uznākušas, ka šis, nu, atsimazot psiholoģiskais triks, ka tava nauda ir apdraudēta, steidzies, dari, glāb, vai arī, ka nu, ātri nopelnīt, kurš tu nevēlas, ātri viens un divi, un būsi stāvus bagāts. Vai ir kaut kādas īpašas metodas krāpniekiem, kas jau pastiprina šo psiholoģisko cilvēka pamata instinktu? Kāpēc iekrīt tik daudz un tik bieži? Noteikti
krāpnieki ir ārkārtīgi spējīgi izmantot visas vislabākās zinātniskās teorijas, es teiktu. Visas pieejas, šis pieejas ir balstīts, es teiktu, tiešām, nu, man skatoties, ja reizēm kāds notiek, es tur redzu ļoti skaidru tā kā zinātnisku pamatojumu, kāpēc tas izdotos. Viņi izmanto vislabākās, teiksim, tā, nu, iespējamās, jā, šīs ietekmešanas pieejas, tas noteikti ir viens. Otrs, šī spēja spēlēt uz tādām ļoti lielām un fundamentālām bailēm. Piemēram, man liekas, ka viens ļoti interesants gadījums, ko es biju redzējis, kas masveidā tika izsūtīts cilvēkiem paziņojums no valsts policijas, ka jūs esat pieķerts pornogrāfiska satura patērēšanā. Nu, kas ir situācija, kurā visticamāk tu nevērsīsies, nu, iespējams, cilvēkam būs kaut kāds kauns vai kaut kāds cits emocijas. Un jā, šī steidzināšana, karstās situācijas radīšana, krāpnieki tik tiešām, kad viņi sāk šo, nu, tiklīdz cilvēks ir spēris tā kā sola viens, pacēlis un iesaisties sarunā vai aizgais līdz mājas lapai, tad tālāk tas notiek ļoti ātri un ļoti intensīvi, jo viņi saprot, ka ir jāizmanto šis karstais stāvoklis, kurā cilvēks ir un jāizdara viss maksimums, ko tajā brīdī var izdarīt, lai cilvēks nepaspēja ielpot, izelpot, apdomāties, sazināties ar tuviniekiem un tā tālāk. Bet vēl viena problēma, ko mēs redzam, ka iedzīvotājiem kopumā Latvijā ir zema digitālo finanšu pratība, jeb ar to saprotot, salīdzinot zemes zināšanas un spējas digitālos finanšu pakalpojumus lietot droši, un ir zemes zināšanas par drošību kopumā. Un vienlaiks ir ļoti augsta pārliecība šos produktus lietojot, ka es zinu, es māku, un tāpat mēs arī, nu, mums ļoti grūti skaidrot iedzīvotājiem un šo savus tā kā informāciju arī viņiem nodot un tik daudz par to šķiet runāts. Tad nacionālā bet, īpatnība neatzīt to, ka es kaut ko nemāku. Tā nav bet, ne? Nacionālā īpatnība, es domāju, nē, nu, tas es neteiktu, ka tā ir tā ļoti, ļoti nacionāla, bet es teiktu, ka tā vispār ir tā ļoti cilvēciska īpašība domāt, ka ar mani tas nenotiks. Mēs vienmēr domājam, ka es negadījumā necietīšu jebkādā. Un diemžēl ar šādu pārliecību dzīvojot, jā, arī senioru vidū finanšu nozares asociācija bija izpētījis, ka jā, tur milzīgs procents senioru domā, ka ar mani nekad tas nenotiks, es zināšu, kā rīkoties, bet diemžēl dati rāda pretējo. Un tas ir tāds moments, kurā ļoti grūti šos skaidrošos materiālus, informāciju izplatīt, jo cilvēki ir pilnīgi pārliecināti, ka tas nebūs viņu gadījums. Un otrs arī, nu, tas liekas tik vienkārši izmantot šobrīd jau tos digitālos pakalpojumus, ka arī nav tāda motivācija iet mācīties uzlabot. Tā kā tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Mēs arī Latvijas Banka sadarbībā ar Eiropas komisiju Lietuvas Banku OECD pētniekiem arī mums ir sācies 2 gadu projekts, kur mēs ļoti padziļināti pētīsim gan to, kas tad ir šīs digitālie robi cilvēkiem, gan arī padziļināt, mēs kvalitatīvi pētīsim upuru stāstus, pieredzes, kas ir noticis, kāpēc viņi iekrita, kas ir tas, kas šos cilvēkus vieno, kāpēc notika tā, kā notika. Noteikti pēc tam gribēsim lai padalieties ar secinājumiem. Pavisam īsi tiem, kuri saprot, ka es negribu kļūt par upuri, es gribu izglītoties, ka mums fonā arī iet dažādi materiāliņi. Kur varbūt ir tā vide, tā vieta, kur var iet pamācīties, pameklēt to informāciju, varbūt tīri tiešām tādu filmiņu veidā izietai situācijai, lai tad, kad tu nonāc realitātē, aci pret aci ar to krāpnieku, tu jau atpazītu, ka hei, šis dara mani uzmanīgu, ka nedrīkst iekrist. Es teiktu, tā digitālā vidē, tā ir naudaskola.lv, tāpat arī vietne neuzķeries.lv, kas ir finanšu nozars asociācijai, bet naudaskola.lv, tur mēs arī to starp vieglajā valodā skaidrojam iedzīvotājiem. Informācija ir pilnībā pielāgota tam, lai viens iedzīvotājs to varētu tā kā uztvert un saprast. Un iespējams, šie vieglās valodas materiāli mēs redzam ļoti populāri, jo viņi vienkārši palīdz ļoti ātri, kodolīgi, kopsavilkuma veidā izlasīt to, kas ir būtiski. Tātad mēs varam izmantot šos materiālus, tāpat arī Facebook lapā Naudas skola, mēs brīdinām par aktuālajiem krāpšanas gadījumiem, jaunākajām metodēm un tā tālāk. Bet reģionu iedzīvotājiem ir iespēja, Latvijas Banka sadarbībā ir izglītības un zinātnes ministri ir izstrādājis izglītības programmu, kļūst par naudas pratēju. Šobrīd ir pieejams viens no tās moduļiem tieši saistībā ar finanšu drošību un krāpniecību, un tur iedzīvotājiem ir klātienē iespēja nākt un apgūt un mācīties pie šavas pašvaldības speciālistiem un pašiem īstenībā analizēt ļoti daudz dažādas piemēras. Un es domāju, šīs mācības ļoti interesantas, jo tur tiešām var visus šos piemērus ieraudzīt, apskatīt un kļūt īstenībā par tādiem vietējiem ekspertiem. Un pašam nekļūt par piemēru, kas nekļūt, ir būtiski. Nekļūt par piemēru un konsultēt arī savus tuvinieks kaut kādās situācijās. Tā kā to noteikti var izmantot. Paldies par sarunu, kā atgādinājāt šos ļoti būtiskos akcentus vēlreiz saliekot un noteikti gaidīsim, kā tad tas virzās jūsu sadarbībā ar OECD šis longitudinālais lielais pētījums par dažādām upuru stāstu kopīgi.
svarīgajām šķautnēm. Paldies par sarunu. Paldies. Veiksmīgi dienu.